Es pats bērnībā esmu saskāries ar to, ka klases biedri man teica, ka nu, dambre tas taču nav nekāds sporta veids, vai boksēties, vai futbolu spēlēt un tam līdzīgi. Tas tāda attieksme ir no lielas sabiedrības daļas. Bet nu, šeit, es domāju, ir zināmā mērā arī sabiedrības izglītošanas darbs, ka cilvēku veido ne tikai tas fiziskais sporta veids, ja cilvēku veido arī izglītības sistēma kā tāda, domāšana, viņa inteliģence, ja, lai cilvēks būtu harmoniska personība, kādas mēs nu, sabiedrībā gribam kopumā arī visus redzēt. Ja, un to nevar panākt, ja nav mākslas nodarbību, mūzikas nodarbību, sporta nodarbību, dambrets, šaha nodarbību, ja, kas veido to cilvēku kopumā kā personību, kā tādu harmonisku, līdzsvarotu personību, nu, kādas mums sabiedrībā kopumā vajag. Ir jāsaprot vispirms, kas ir tie mērķi, ko mēs vispār sportā gribam sasniegt, kas mums ir svarīgi no sporta. Ja, un tad atkarībā no tā jau tad izvēlēties tos kritērijus. Nu, mūsuprāt, mēs esam federācijā, dambrets federācijā pie sevis par to runājuši, un mūsuprāt ir divas svarīgas lietas. Viens ir augsts sporta sasniegumi, ja, jo tas ir tas, kas nes Latvijas vārdu pasaulē, protams, vai tas būtu pasaules čempionāts, olimpiskās spēles, jebkurā sporta veidā, ja, tas tomēr iezīmē Latvijas vārdu. Otra lieta ir, ko mēs gribam no sporta droši vien, lai mums būtu vesela un gudra sabiedrība. Ar dambreti šobrīd ir tā, ka panākumi augsts sasniegumi mums ir tiešām ļoti labā līmenī. Ja mums ir top 5-niekā divi spēlētāji no Latvijas, Gunts Valners, kur šobrīd ir otrajā vietā pasaules rangā, pagājušajā gadā pasaules kausā kopvērtējumā trešā vieta, Zoja Golubeva, starptautiskā lielmeistars, 16 kārtēji pasaules čempioni, kur ir pasaules rangā šobrīd 4. Vietā. Ja pasaules rangā mums vīriešu tabulā ir 3 spēlētāji, vēl bez Gunta Valnera ir vēl 2, ja, tad es domāju, ka tie sasniegumi pieaugušo līmenī mums ir ļoti labi, un tāpat arī jauniešu līmenī. Mums ir vairāk jaunie spēlētāji, kuri Eiropas pasaules čempionātos ir izcīnījuši medaļas. Ja, tas nozīmē to, ka ir arī tā jauna audze, kura ir ļoti laba perspektīva, iet arī pieaugušo konkurencē tikpat sekmīgi. Ja mēs runājam par masveidību, tad nevar teikt, ka mēs esam tik masveidīgi sporta veids kā futbols varbūt vai basketbols, protams, bet tāpat Latvijā ir vairāk nekā 1000 spēlētāji, pārsvarā tie ir jaunieši, ja, kuri un bērni, kuri spēlē dambreti, jāsaprot, ka dambreti nav no tiem sporta veidiem, ar kuriem var pelnīt naudu, būsim reāli. Nu, tas nav tik prestižs vai populārs sporta veids pasaulē, lai ar to varētu nopelnīt vairāk kā tikai daži cilvēki. Arī dambretei kā sporta veidam tas atbalsts tik un tā ir vajadzīgs, jo tie sasniegumi, viņi jau ir līdzvērtīgi. Tikai varbūt tas sporta veids nav tik atpazīstams un populārs sabiedrībā, ja, bet tas cilvēks, viņš jau ir strādājis tikpat smagi, ja, lai to augsto rezultātu sasniegtu. Mēs vēlētos paplašināt dambrets treniņu un dambrets centru geogrāfiju. Ja, mums ir diezgan plaša tā geogrāfija jau šobrīd, bet, protams, gribētos, lai būtu iespēja piesaistīt vēl cilvēkus dambretistus, kuri varētu strādāt kā dambrets treneri, piesaistīt viņus, lai viņi varētu sporta skolas sistēmā ieiet un tur darboties. Tas viennozīmīgi būtu viens. Otra lieta, ko mums vajadzētu, droši vien būtu plašāks atbalsts ieiešanai izglītības sistēmā un darbā izglītības sistēmā ar bērniem, teiksim, rīkojot kaut kādus iesācēju turnīrus skolās. Šobrīd tas varētu būt iespējams tikai klases ietvaros, protams, bet principā šāda dambrets popularizēšana caur bērnu spēlēt ierādīšanu, pamatu ierādīšanu bērnu dārzā, pirmajā, otrajā klasītē, nu, tas būtu tas, kam arī būtu ļoti vērtīgi būt tāds atbalsts, lai mēs varētu audzēt šo dambretes masveidību. Nu, trešā lieta, protams, bet tas šobrīd jau no valsts ir nodrošināts, zināmā mērā tas ir atbalsts augstu sasniegumu sportam, lai Gunts Valners, citi spēlētāji, kuri ir sasnieguši starptautisku līmeni, varētu piedalīties vairāk starptautiskās sacensībās un uzkrāt spēļu praksi un pieredzi, lai kļūtu konkurētspējīgāk nākotnē.